Čīlē man asociējās ar valsti, kas ir Dienvidamerikā un kas ir tāda ļoti, ļoti gara izstiepa. Čīle man laikam bija tas, kas man asociējās uzreiz ar Patagoniju. Es zinu, ka ir Patagonijas jaciņas, Patagonijas brenda drēbes. Vispār apģērbi nāk no Kalifornijas, tā kā viņi nenāk no Patagonijas. Kapteņa Grant bērni. Nu, tas ir tas, kas man ir, liekas, Patagonija. Nu, tas ir tas, ar ko man vienmēr asociējās Patagonija, ar tādu ļoti, ļoti nomaļu vietu. Uz Čīli pirms atbrauc Rihards un Miķels, mēs aizlidojam ar sievu ātrāk. Mēs ar Rihardu lidojām daždienas vēlāk. Tad mums bija viena diena Santiago galvaspilsētā, ko mēs ātri kaut ko apstājāmies. Un tad jau vakarā satikām lidostā Annu un Rolandu, un mēs lidojām uz Punta Arenas. Plāns bija gaužām vienkārši aizlidot līdz Punta Arenas. Pirmā naktas Punta Arenas, jo mēs ielidojām vēlu vakarā. Tad izirēt mašīnu, ar mašīnu pāri līdz Torres del Paine nacionālajam parkam. Tur mums ir viesnīca, tur mēs pavadām 3 dienas. Tad atpakaļ uz Punta Arenas un prom. Pirmais iespējas jau bija diezgan baises, ka mēs atbraucām naktī, ir nenormāli augsts, pūš vējš. Tāda sajūta, ka mēs esam kaut kur. Mums izstījās kā no kuram. Dažam likajās, ka tā ir Krievija, daži sprieda par Kanādu. Bet nu, tāda mazas mājiņas, nekurien vējš. Jūra, nē, tā nav jūra, tas ir Magelāna šaurums pie Punta Arenas, kas ir ļoti vējains un vispār ir ļoti vējains. Tas ir tas, kas ar to vietu asociējās. Mūsu komandā ir Miķels, kurš, protams, ir atradis visus vrakus, ko var ieraudzīt mūsu ceļā. Līdz ar to nu, nebija pārsteigums, ka mēs sākām, man liekas, ka tas bija pirmais mūsu apskates objekts. Mēs apskatījāmies kuģa vraku, kas bija ļoti tuvu krastam. Viena no lietām, ko mēs tiešām gribējām redzēt, bija pingvīni. Un tur ir tā Magdalēnas sala, uz kuras ir tā pingvīnu kolonija. Pingvīns mēs diemžēl neredzējām, jo mēs bijām atbraukuši 2 dienas pirms sezonas sākuma. Pingvīni pārvojās. Mēs viņus nevarējām vēl skatīt. Vai nu pārvojās, vai dzemdēji. Nevarēja saprast no viņiem. Izbraucot jau no tās Punta Arenas laukā, nu, principā, ik uz soļa parādījās skaisti skati. Sākumā ir vienkārši liels līdzinums un ceļš vienkārši iet taisni līdz horizontam ar dažiem līkumiem. Pasaules malas sajūta, pilnīgi neapdzīvotība, bez kokiem, bez dabas mūsu izpratnē ar kaut kādu pilnīgi citu faunu. Es nezināju, ka tur ir flamingo, bet es arī nebiju par to domājis, vai tur ir flamingo. Bet nu, smuku bildi sanāca. Patagonijā viss ir otrādi. Mums sākās ziema, viņiem tagad ir pavasars. Nevēlti cilvēki braukt tik tālu, lai tiktu uz to parku, un nevēlti katram ārzemju turistam pajautājot, kas ir bijis Čīles Patagonijā, kur jābrauc visi sauc vienu to pašu vietu – Torres del Paine. Tā sajūta tad interesanti, nu, kad tu gatavojies, tu kaut ko skaties, meklē, tur googlē kaut kādas bildes, tur liec kaut kādas street view un skaties, kur kas ir. Un tad tu nonāc tajā vietā un tad mazliet seriāla sajūta, ka nu, tas, ko tu esi meklējis, un tu pēkšņi tur stāvi. Daba ir nu, tāda iespaidīga, spēcīga, nu, ka tas ir tāds, tu esi tāds maziņš cilvēciņš. Mēs apmetāmies viesnīcā, Hotel del Paine, tas nav tā kā sāpņu viesnīca, tas ir senais indiāņu nosaukums, tā kā... Ja Paine nozīmē tā kā zils, un tas vispār Torres del Paine. Torres ir spāniski torņi, un del Paine ir tā kā seno indiāņu tā kā vārds zilam, tā kā zilo torņu parks, tā varētu saukt to parku. Thank you.
nu, pirmajā dienā mēs uzreiz gribējām, nu, iesim paši grūtāk to taku uz trīs torņiem. Brauciens ar mašīnu, paredzēt pusotru stundu, bet nu, kopā, man liekas, mēs braucām kāds divas stundas. Nu, tas mums paņēma daudz laika, bet mēs toties arī diezgan daudz apstājāmies un redzējām dažādas vietas no dažādiem skatu leķiem. Es jums gribēju traukt parādīt šo te skaisto tiltu, kā mēs atbraucam. Tu nemāk filmēt. Bet šīties... Tu nemāk filmēt, jā, filmēs normāli. Skaties, kā jāfilmē. Ah. Pasties nākamo kadru, jā? Ja? Labi. Visā tajā parkā, man liekas, ka tas ir nu, pats tas hiking, tā trase ar gala mērķi, trīs torņi. Bet, nu, sākums mums bija diezgan interesants. Mēs izkāpām laukā, iegājām iekšā, tur tāds infobirojs. Tad tur no sākuma bija tāda akmiņaina taciņa smuka, pa kuru mēs gājām, un tad vienā brīdī. Bet, nu, kādam bija ideja, nu, vai raujam pa taisno, ķipa te nebūs. Tad kaut kā mēs tur apmaldījāmies. Nu, īstenībā, man liekas, spēr Ārna pirmā teica, ejam pa ceļu, ko mēs tur... Nu, tur vēl zinātnieki vēl strīdās, kurš ir vainīgs pie tā. Un tad mēs sākām beidzot iet, tāpēc mēs šeit esam atbraukuši, lai mēs sāktu iet pa šo taku. Tas rīts bija vispār tāds diezgan krivkšķīgs, un tas ceļš viss bija savs, foršs tāds. Nebija baiga augsts, bija kaut kādos brīžos vējiņš uznāca. Man kalnos patīk tas, kad visas tās ainavas ir nu, tā kā iespaidīgas. Tu redzi tālu, un tas viss mērogs pret tevi kā cilvēki ir nesalīdzināms. Un lai ko tu ēstu tādā pārgājienā, nezinu, kuras viesmaiņas būs simtreiz garšīgāk nekā mājās viesmaiņas virtuvē. Nu, un tad pēc pusdienām uz takas jau sāka parādīties sniegs, un man un vēl dažiem diezgan sliden, un tad jau tādas aizdomas radās, ka vai tiešām augšā varēs tā visur iziet. Divi pārīši gāja atpakaļ bez tām naglām, un man kaut kāds iekšā mazs vēlniņš dīdīja par to, ka kaut kas, nu, kaut kādu sūdu varētu sanākt. Tad tikšanās ar Rangeru mums bija tāds diezgan liels aplauziens. Nu, jā, ja mums sākumā likās, ka mēs ar viņu visu sarunāsim, tad, protams, sarunas gaitā mēs sapratām, ka sarunāt mēs neko nevarēsim. Torres del Paine Nacionālajā parkā ir Rangeri. Viņi ir lejā, iebraucot un vēl viskur. Un tad mēs satikām ar Rangeru, kurš stāvēja vienkārši uz takas un teica, tālāk jūs iet nevarat, jums nav naglu kurpes. Un tad Rolands ieslēdz mikrofonu. Nebija forši, ka tu tik ilgi kāp, jo mēs uzkāpām šķiet kādās 2,5 vai 3 stundās to pirmo ceļu, un tev paliek kāda pusotra stunda, un tad pēkšņi viens čuvaks parādās un saka, tālāk tu nevari iet. Nu, Rolands ir dusmīgs. Brauksim vai kāds cits tie dzīvojums. Un tad, protams, ka vienā brīdī, nu, tev tā kā kāpjot lejā, tu izdomā, kad vajag kaut kādu, nu, nevajag šiet pa tiltiņu, vajag izdomāt kaut kādu action bišķiņu. Un tā upe izskatījās ļoti, pa gabali izskatījās, ka tur var, nu, jebkurā vietā mierīgi pāriet pāri, pārlikt pa akmeņiem. Es jau uzreiz teicu, ka mēs netiksim viņai pāri, bet, nu, ja vajadzēja, tad vajadzēja. Viņai būtu pārgājuši pāri. Novelt zeķītes, zābacinas un pārē. Un tā mēs gar upi dabujām iet uz augšu, kamēr nonācām līdz tiltam. Kas tas par pārgājumu, kas tas par piedzīvēm, ja nav izaicinājumi? Tā kā mēs nesasniedzām augšu, bet tik un tā tās sajūtas bija labas, jo mēs gājām pa kalnu taku Patagonijā. Tas bija, man liekas, vairāk tāds, nu, pēc tās vilšanās, ka mums vajag kaut ko smuku ieraudzīt vienkārši pa ceļam atpakaļ, lai tā diena noslēgtos forši. Mēs apstājāmies pie ūdenskrituma. Mirador Salto del Grande ūdenskritums, principā, viņš savieno vienu ezeru, kas ir augstāk, ar otru ezeru, kas ir zemāk, un vienkārši pārtek ūdens. Nu, tur uz pēcpusdienu purināja, nu, ja tur tā kā ir sāpīti galva, nu, tas vējš tur izpurina tā, ka tur nekas vairs nav. Nu, tāds vējš kādu laiku nebija redzēts. Nu, pūta tā, ka nu, stāvis līpi, un tu turies, un pūš visur, un...
vai tad, kad tu patiesībā kāp tajos kalnos, tad tu saproti, cik viņi ir augsti un stāvi, jo no lejas tev neliekas, ka viņi ir varbūt tik augstu, bet jo tu viņus redzi visu laiku, un tu it kā brauc tuvāk, un tad, kad tev liekas, nu es esmu klāt, tad saproti, ka nē, nu vēl kādu pāris kilometri pat tak, un tikai tad tu varbūt būsi klāt. Otrā dienā mums bija plāns, ka mēs laidīsim tur tā un šitā un pa turienu un turienu, un tad mēs vakarā secinājām, ka nekur mēs nevaram aizlaist, jo vienkārši neiet kuģīši. Sezona ir tikko sākusies vai vēl pat nav sākusies. Tad, ja mēs aizbraucam ar vienu kuģīti, mēs tajā pašā dienā atpakaļ netiekam. Tur sākās tāds, ka mums nācās izdomāt maršrutu, kur mēs varam aizbraukt ar mašīnu, kas varbūt nav viens no tiem trīs topa maršrutiem, kas ir parkā. Un tā bija mūsu nesagatavošanās darbam vai braucienam. Viena no manām lietām, ko es īstenībā sagaidīju no Patagonijas, bija ieraudzīt kondoru. Pēkšņi ceļa malā bija tāds putnu bariņš. Un turpat netālu arī viena zebiekste vai kaut kāds, nezinu, zirgs vai vienalga, kaut kāds līķītis tur mētājās. Un tad tie izrādījās kondori, jā. Viņi bija diezgan eleganti. Melnos kostīmos, baltas apkaklītes, viņi nemaz nesities tādi kondori, tā kā nu, es biju iedomājies. Bet es redzēju kondors un tas bija nu, vienkārši check done. Skaisti. Otrās dienas plāns bija iet pa skaistu taku gar ezeru, kur mēs tos slavenos trīs tonis redzēsim no citas perspektīvas. Tā kā mēs iepriekšējā dienā nenonācām pie tie trīs torņiem, kur augšā bija jābūt tam ezeram, kur atspīt, tad mums ieteica, ka jābrauc uz šo ezeru un mēs dabūsim aptuveni to pašu skatu. Un tieši tā, ezers, kurā atspīd šie trīs torņi. Metām vardītes. Rolis uzvarēja, laikam, man liekas. Viņam sanāca labāk. Nu, vismaz Miķels tā nosprieda, bet es neesmu pārliecināts. Man liekas, ka viņš nesaskaitīja vienkārši. Nu šo taku, kur mēs sākām iet, izskatās, ka neviens šogad vēl īsti nebija gājis, tāpēc viņi varbūt nebija izstaigāti, un tad likās, ka mēs varbūt ejam nepareizi, bet nu, mēs gājām pareizi. Un atkal augšā sākās sniegs takā, un mums bija šoreiz kāpšļi, un mēs viņus uzlikām un tiešām arī izmantojām. Nu tādā vieglā pastaigā, bet tāds bija arī laikam mums kaut kādā iepriekšējā vakarā izdomātais mērķis, ka lai tas nebūtu pārāk sarežģīti un nogurdinoši, ka mēs paņemsim kaut ko bišķi vieglāk. Nu, pati braukšanas no vietas uz vietas parku īstenībā ir arī baudāms process, jo tu brauc un tev ainava mainās, ir ezeri, ir kalni, ir dzīvnieki un viss kas. Dažkārt mēs nobraucam no vienas vietas līdz otras vietai, kas laika ziņā ir tas pats, kas brauk no Rīgas līdz Liepāja, bet tu nejūti, ka tas laiks paiet, jo vienkārši tu visu laiku redzi kaut ko jaunu. Nu, vienmēr sakot, apstājāmies pie ūdenskrituma, un kas pa gabalu izsitījās vienkārši satriecoši atkal, jo tur bija zils ūdens, kaskādes, nu, ļoti skaisti, un tad mēs izdomājām, ka tā būs vieta, kur mēs varam paēst pusdienas. Kaskāda del Peine, ja zilais ūdenskritums, apskatījāmies un uzēdām arī pusdienas. Labi, ka bija Rihards, kurš sagrieza desiņas un viss bija smalki. Lietas, ko mēs bijām paņēmuši līdzi, bija vienkāršas, bet tajā pašā laikā, protams, tajā konkrētajā mirklī, tas viss liekas super garšīgs. Un tev pa gabalu liekas, nē, nu tur viss tā mierīgi. Un tad, kad tu pienāc, nu tā kā pienāc klāt līdz maliņai, vai nostājies uz tā akmens vai pie tā ūdens, saprot, cik liels spēks tajā dabā tur ir. Un tieši mēs ejam, un tā kā krastā stāv Baļtīgas upes, nu viņš pilnīgi uzprasījās, nu mēs viņu ielaidām. No malas bija ļoti interesanti vērot, kā trīs pieaugušu vīrieši
plaudē un lēkā un skrien pakaļ baļķīti un sauc viens otru un sajūsmā viens otram stāstu, kā tad baļķīts ir aizgājis un izdara spriedumus, kā tad baļķīs mies nākotnē. Viens mazs baļķīts spēja vienkārši uzjundīt mašīnā vētru. Jā, tik daudz pozitīvu emociju. Tad mēs piebraucam pie Mirador del Condor takas. Mēs gribējām šodien vēl vienu taku, un tur bija ērglis. Vienkārši bija ērglis. Apsties, kas mums te ir ciemos atnācis? Ērglis. Nē, nu tik tuvu putnam es nebija bijis, bet viņš droši vien, ka bija satraumēts, tāpēc arī mēs varējām viņam tik tuvu pieiet. Bet nu, tur bija atkal pasakainis skaisti uz visām pusēm. Tur pavērēs un uz vienu pusi ir tie paši atkal Torres del Paine. Un uz otru pusi ir kaut kas dīvains izdedzis ar ūdens krātuvītēm kaut kādām mistiskām. Tas bija foršs kāpiens. Koki īstenībā diezgan siriāli. Sākumā mēs nevarējām saprast, kas tas ir un vai tas ir kaut kas dabīgs vai nu, kāpēc viņi tādi ir, ja nu, pie mums tāda koka nav, mēs nezinām, kāda viņa dabīga ir dabā. Jā, parkā ir bijuši divi lieli ugunsgrēki pēdējo 20 gadu laikā, kas ir izdedzinājuši ļoti lielu parka platību. Un ņemot vērā laikapstākļus, ņemot vērā lielo vēju, šādu ugunsgrēku ierobežošana ir praktiski neiespējama. Te mēs uztaisījām vienkārši iespaidīgu kodbildi ar akala ar iespaidīgu fonu. Rihards palīdzēja citiem arī uztaisīja kodbildes. Mirador Condor, tas man arī būs vēl viens, kas man palika atmiņā, jo tā bija virsotne, ko mēs sasniedzām. Nu, tā kā tas bija arī izdarīts. Gaisma, saule un stundas un mainas, kā tā saule staigā, ļoti maina to bildi. Principā, ja tu stādētu vienā vietā, tu katru stundu redzētu citu bildi. Tev ir tāda lieta, ka te nav neviena benzīna tanka. Un benzīns vienkārši jāpērk no cilvēkiem. Nu, tuvākā vieta laikam bija tā pilsēta, kas bija kaut kādas cik stundas jābrauc līdz viņai, lai dabūtu degvielu. Un, protams, kad vietējie nu, naskie biznesmeņi ir sarūpējuši kannās degvielu pa dubultu cenu tirgu. Darīts. Varam atkal gāzēt. Viesnīcā mēs bijām gandrīz vienīgie. Viesnīca bija tukša, jo viesnīcā, nu, bija, kā viņa teica, sezona vēl nav sākusies. Un, nu, uz mums astoņiem viesiem apkalpojušais personāls bija apmēram tikpat. Vislabāk viesnīcā man patika tas, ka es savu gultu pieliku tieši pie loga un es varēju redzēt visus kalnus. Pats pārsteigums bija vakarā, mums bija viesnīcā vakariņas un pēkšņi mums pasniedz nu, to māsīts, nevis lamu, bet nu, nosaukums cits. Ne, guanako, tā sauc šos dzīvnieks, kas ir nu, māsīces lamam. Tas noteikti ir ēdiens, kas atstāja atmiņas par čīli, jo nekur citur lamas nesēdis un katra nākamā reize vairs nebūs pirmā reize. Visvairāk par to bija sašķituši bērni, kad mēs atsūtījām bildīti ar lamiņu, un tad mēs atsūtījām bildīti ar lamiņas steiku. Trešā diena ir pēdējā diena Nacionāla parkā, tāpēc mēs nolēmām doties skatīties Šļūdoni. Lai nokļūtu uz Šļūdoni, ir jābrauc kuģīti pa Mirador del Greja, pelēkais spoguļa ezers, tā viņu varētu saukt tulkojumā. Tas ezers ir pelēks, un ezeram apakšā ir konkrēts iezis, kas to ezera krāsu dara pelēku. Līdz kuģītim bija jāiet minūtes 20 pa grantainu,
krastu, jo tā ir tuvākā vieta, kur kuģītis var piebraukt. Un, nu jā, kuģītis bija organizēts labi. Interesants fakts bija tas, kad uz kuģīša mums deva dzērienus, kur ledus bija no ledāju ledus. Tas maksāja $100 no cilvēka, un mēs tā kā visi trīs čaļi. $100. Iekšēji, protams, ka es nožēloju, ka nu, tā kā mēs to neizdarījām. Es vairāk tagad domāju par to, ka forši mēs izstaigājām tur to salu. Mēs redzējām diezgan smuki arī no salas visu kaut ko. Un ok, varbūt tas kokteilīts ar to ledāja ledu būtu bijis tāds, kas atkal paliek atmiņā un spilgtāk paliek atmiņā, bet nu tā. Nu, varbūt bišķiņ nožēlos. Mums bija ļoti labs pārgaiņas pa salu, kas ir ezera vidū. Mēs tālumā redzējām to šļūdoni, mēs redzējām zilos ledus gabalus ezerā peldošos. Nu, un, protams, kad Anna atbrauca apakaļ un rādīja bildes, nu, bija tā, ka mazliet vai varbūt tomēr vajadzētu braukt. Nu, žēl puikam, ka viņi nožmiedzās. Mūsu ceļojums beidzās atpakaļ, atgriežoties Punta Arenas. Braucot atpakaļ, neviens vairs tikur nestājās. Viss jau ir redzēts. Nu, tās lāmas uz ceļa vairs vispār neviena acī. Un tie lauki, nekas tu to visas jau redzējis. Atpakaļ tas ceļš bija nu, daudzreiz ātrāks. Daudzreiz ātrāks. Es jau, kad skatījos, kas ir Punta Arenas, es redzēju, ka tur ir vēsturisko kuģu replikas muzejs. Nu, tā kā Punta Arenas vispār ir Magelāna šauruma krastā, tad tur bija Magelāna kuģa replika, tur bija Bīgla kuģa replika, uz kura Darvins ir pavadījis kādu laiku šajā vietā. Diemžēl muzejs bija aizslēgts. Mēs trāpījām pēc darba laika. Rolas ar Annu iečikojās savā viesnīcā, kas bija, nu, viņi neko baigi laikam tur nebija gaidījuši, bet izrādījās ļoti forša viesnīciņa. Viņi paliek viesnīcā, mums vajadzēja doties atpakaļ uz Santiago. Miķelim vajadzēja nākamā dienā sākt strādāt. Man savukārt bija viena diena Santiago. Un tad Anna Rola palika viesnīcā vēl to nakti. Pēdējā dienā mēs ar Annu aizbraucām uz pasaules, ne, bet uz Dienvidamerikas malu, uz galu. Bet aizgājām līdz galam, bijām kontinenta galā, tālākajā stūrī. Nu, protams, mēs secinājām, ka izrādās īstais punkts ir pāris kilometrus tālāk, bet nu vienalga mēs paliekam pie tā, ka mēs esam aizgājuši līdz Dienvidamerikas galējam dienvidu punktam sauzemē. Nu, tās 4 dienas bija, man liekas, ka tieši konkrētajā tajā parkā nu, bija diezgan pietiekami. Jo mēs to kalnu apskatījām, man liekas, no visām pusēm. Nu, gandrīz no visām pusēm. Iespējams, ka es gribētu atgriezties, bet es noteikti tad jau gribētu atgriezties ar konkrētu mērķi darīt kaut ko konkrētu. Iepriekš izpētīt virsotnes, izpētīt maršrutus. Un jau ar konkrētu mērķi iet maršrutu A vai iet maršrutu B. Tas ir tāds izlūkgājiens. Nu, 4 dienas noteikti nav pietiekami. Es teiktu, nedēļa ir minimums. Brauciet, bet izpētiet visu un divreiz pārliecināties. Jo, ja jūs nonāksiet tur, jau galā, nevienmēr varēs kaut ko sarganizēt, ja jūs nebūsiet jau to iepriekš sarganizēt.